Kā vēstīts iepriekš no Latvijas, Eiropas parlamentā ievēlēti 9 deputāti, 7 partiju pārstāvi. Un Centrālās vēlēšana komisijas dati liecina, ka Eiropas parlamenta vēlēšanās Latvijā nobalsojuši 33,82%. Nu, tā ir tikai nedaudz lielāka aktivitāte nekā Eiropas parlamenta vēlēšanās 2019. Un 2014. Gadā. Jaunievēlētais Eiropas parlaments uz pirmo sesiju sanāks jūlija vidū. Pirms tam jūnijā būs Eiropas Savienības dalībvalstu līderu sanāksmes, kurās neoficiāli varētu sadalīt galvenos amatus. Lai analizētu vēlēšanu rezultātus un iespējamos procesus nākamajā Eiropas parlamentā, šorīt uz interviju esam aicinājuši Rīgas Stradiņu universitātes profesori, politoloģi Ilgu Kreitusi un Latvijas universitātes profesoru, politologu Juri Rozenvaldu. Labrīt! Labrīt! Nu redziet, mums arī nākamā sesija, tikšanās sesija, jo mēs tikāmies 8. jūnijā tieši vēlēšanu dienas rītā un atceros, ka jūs, Kreitusi kundze, komentējot partiju programmas un solījums teicāt, citēju, cilvēki vairs nav tik viegli uz mušpapīra noķerami. Nu, tas tā, humoram nedaudz, protams, atceroties to mūsu sarunu, bet kā jūs teiktu šobrīd pēc vēlēšanu rezultātiem, vai ir kādi, nu, Latvijā, vai ir kādi būtiski pārsteigumi notikuši? Man personīgi nekāda liela pārsteiguma nav. Ir divi tādi, nu, viena laba ziņa, ka stabilitāte tomēr dabūja krietni mazāk nekā viņai prognozēja visās aptaujās, ja, un kas pirmā brīdī pat šķita, ka viņi it kā pretendē dabūt vietu, bet izrādījās, ka tur ir tik mazs procents, ka tur nekāda iespēja nav. Tā ir viena, nu, un otrs kurios, ko mēs esam pārrunājuši, ka ir šis, kā lai saka, mūžīgās veiksmes periods, jā, tas ir Vaiders kundze, kura trešo reizi var kļūt par deputāti bez ievēlēšanas. Jā. Tas, es to nekritizēju un nekādā veidā nesaku, ka tas ir slikti, bet vienkārši ir cilvēki, jā. Kuriem veicās, tā saka. Un trešais secinājums, ko mēs esam pārspieduši vairāk kārt un runājuši, ka Eiroparlamentām vēlēt cilvēkus nevis partijas. Tas pierādījās vēlreiz, nu pašās beigās var teikt, ka mana prognoze 40% diemžēl nepiepildījās. Kādi jums secinājumi? Ziniet, es tieši vakar atradu 2004. Gada Eiropas parlamenta vēlēšanu tādu dienas izdoto avīzi un konstatēju, ka nu, nekas būtiski šajā pasaulē nemainās. Nu, pirmām kārtām attiecībā uz prognozēm, bet cita starpā pirms vēlēšanām jaunais laiks nu, tā kā pretendē uz 15%, nu, tas ir tā kā un TBLNK 5,5. Un tāpat kā šajās vēl varbūt netik, varbūt vēl krasāk uzvarēt TBLNK 29% vēlētāju un otrajā vietā atstājot jauno laiku, bet vēl, kad nekas nemainās, mēs lasam eksperti paredz lielāku labējo spēku ietekmi. Tas pats, kas paredzēja, un tas nav noticis. Jā, tāpēc, ka Eiropas Tautas partija pieaudzēja savu, nu, ja mēs runājam par īpatsvaru, tāpēc, ka nevar salīdzināt divus parlamentus pēc absolūtā deputātu skaita, un tas nozīmē, ka tā radikālas izmaiņas Eiropas politikā nenotiks, ja, jo Tautas partija saglabājas, nu, sociāli demokrāti un sociālisti mazliet mazāk, bet, nu, katrā ziņā tie galvenie spēki Eiropas parlamentā paliek ar tādu pašu apmēru ietekmi, ja. Protams, es domāju, ka reizē arī šīs vēlēšanas ļauj prognozēt to, ka nu, šis tas mainīsies. Un es domāju, ka daudzos gadījumos tās, to arī parādīja priekšvēlēšanu kampaņa, ja, ka nu, daudzas lietas tiks vai nu mīkstinātas, tā, es teiktu, normalizētas, ja, un šajā ziņā, nu, pirmam, kad tas attiec uz zaļo kursu, kur kaut kādā veidā to, teiks, saka, vest atpakaļ pie saprāta un reizē turpināt kustību, kas mums ir ļoti svarīga, bet, protams, neuzskatot, un šajā ziņā var piekrist tam argumentiem, ko pirms vēlēšanām minēja Krištopāna kungs, nu, būtu naivi iedomāties, ka, nu, tie, cik nu, mēs esam neliela samērā daļa no pasaules kopuma, ka mēs visu līdz radikāli mainīt. Mums tomēr jāturpina tā kustība, bet tā. Bet citādi es piekrītu kolēģiem tādā ziņā, ka arī Latvijā, nu, man liekas, ka tas vēlēšana iznākums ir
nu, savā ziņā optimāls, jo tādi galējie, pavisam galējie spēki, ja, kas, nu, kas tur izgāja laukā ar tādiem nu, ļoti radikāliem. Ja, nu, mēs tur gan stāsimies laukā no Eiropas Savienības, nu, tie netika iekšā. Nu jā, bet te ir viens kurios tomēr, ko var piebilst, ja runā pa galējiem spēkiem, kas varbūt ir tāds liek pārdomāt vienai otrai partijai. Tas ir tas, kas Stepaņenko suverēno varu ir apgājusi ZZS savā reitingā. Un viena ir varas partija, otra ir tāds radikāls sievietes veidots spēks, kas ir radīts nepārāk sen, jā. Un tās arī liek aizdomāties, kas notiek pašu partiju izkārtojumā un attieksmē pret vēlētāju. Tur tas līderisms varbūt viņai pašai. Nu, viņas, bet jā, tas ir jautājums arī par to. Un runājot par šo līderismu, kas arī varbūt pie šīs vēlēšana kampaņas, mani pārsteidza daži argumenti, ko saka zaudētāji. Un tā arī bija šī ZZS, kas ir otra tērēt, nu, visvairāk iztērējusī partija, jā. Un viņa saka, ka šī kampaņa ir bijusi, lai apmācītu un pieradinātu pie jaunā līdera. Nu, pagaidiet, ja mācību programma 270 tūkstoši, man liekas, neviena augstskolā nav tāda apmācības programma pa tādu naudu. Tāpēc nevajag cilvēkiem tādas, nu, es gribētu teikt, nu, nevajag sev attaisnojumam meklēt tādas mazliet muļķīgus izteikumus, pieņem sakāvi un atzīst kļūdas un izanalizē, kas ir bijis nepareiz tavā darbībā. Bet nevis mums sāc stāstīt, kad pieradināt, un Roslikovs arī pārņems to vakar, tas jau var sāk runāt par jauno kadru audzināšanu priekš Eiropa parlamentu. Nu, viņam lētāks. Un ka viņš turpinās tādā pašā garā. Viņam lētāks tas process vienīgi. Nu, naudiņas mazāk. Bet es domāju, ka vēl vienu, manuprāt, tādu pozitīvu signālu mēs varam konstatēt tieši šajās vēlēšanās. Neskatoties uz visu, nu, neslēpsim par to daudz tiek runāt, pieaugušo spriedzi sabiedrība. Es domāju, tādām attiecībās starp etnolingvistiskām grupām mēs redzam, ka tāda galīgi, var teikt, nacionālistiskā sauksim lietas īstajā vārdā, var teikt, tas vēstījums negūst atbalstu. Un to, uz to norāda arī jaunās konservatīvās partijas nu, diezgan kas saka, vājš, pat ne diezgan, bet ļoti vājš rezultāts šajās vēlēšanā nesot uz visu Langas kundzes piesaisti. Ja. Un šajā sakarā, manuprāt, ir būtiski atzīmēt, ka arī tie procenti, ko dabūja Nacionāla apvienība, viņi dabūja nevis radikālās, var teikt, nostājas dēļ, bet Zīles kunga dēļ. Un arī solījuma būt saprāta balsī Eiropas parlamentā. Manuprāt, to noteikti vajadzētu. Nu, vienam, tomēr viņiem prognozēja pirmo vietu vēlēšanās. Nu. Jā. Bet nu, tas tā jau... pirma, no otras puses, abiem diviem ir divas vietas. Jā. Nu, tad, kuram ir pirmā, otrā, nu, tā kā bija pasaules čempionātā, ja nekļūdo, ne, olimpiskajā spēlēs, augstliekšanā, kad Itāls ar Katars pārstāv vienojās, nu, ņemsim abi to zelta medaļu un miers mājās, jā. Tad droši vien tāda vienošanās nebija, protams, bet tas rezultāts, tāpēc teikt, ka jaunā vienotība ir ļoti vinnējusi. Jā. Kaut kā neredzi šīs divas vietas, bet, kas ir... Skandāli, ja varbūt, nu, bet tomēr vinnējusi. Nu, jā, nu, labi, nu, pieņemsim. Ka tā. Nē, es gribētu papildināt to, ko Rozenvalda kungs teica. Arī otrs galējais spānis tomēr nebija tas, kas nosaka vēlēšanas. Tad šis, kas, ko mēs uzskatām par Maskavas pārstāvjiem, par šiem cilvēkiem, kuriem reizēm mēs viņus visai apsaukājam vai kādi, arī tie neaizgāja par stabilitāti un par Stepaņenko kungs nenobalsoja. Nu, centra partija vēl jo nu, centra, jā, tāpēc arī te ir vērts pārdomāt kritiķiem un pārdomāt tiem, kas vērtē, un arī tām saucamajām latviskajām partijām pārdomāt, ko darīt ar šo vēlētāju, kas lielā mērā palika mājās. Par vēlētāju aktivitāti runājot tikai nedaudz vairāk aizgāja balsot. Nu, nedaudz. Pirms 5 gadiem, vai tas likumsakarīgi, ka tas aktivitāte ir tāda, kāda ir? Nu, es domāju, ka partijas arī tagad saka, arī Pozņaka kungs saka, ka viņš tos savus 400 tūkstošus ieguldīs, lai varētu vēlētājiem stāstīt, kas ir vēlēšanas. Es domāju, ka tā arī tāda mazliet piespēle un izlikšanās. Es domāju, ka partijas lielā mērā, kā lai saka, spēlēja uz jau noietu etapu. Tas ir Saeimas vēlēšanās. Mēs zinām, ka samērā
augsto nosacīt augsto procentu noteica šī situācija, starptautiskā situācija un šis apdraudējuma faktors. Bet tas nevar būt ilgstoši izmantots kā galvenais, lai cilvēku iekustinātu. Jo neviens jau īpaši nestrādāja. Ja? Mēs aicinājām, ka jāiet vēlēt, bet pašas, bet arī pat laikā mēs klausāmies pa Latvijas reģioniem, ka cilvēki vispār nezin, ka tādas vēlēšanas īsti notiek. Ja? Un tad paļauties uz to, ka šis apdraudējums atkal pacels cilvēkus, tā ir, kā agrāk teica, gulēšana uz lauriem. Vai ir svarīgi vērtēt šobrīd, kur tā aktivitāte bija lielāka, kur bija mazāk? Nu, mēs zinām, ka Latgalē Rīgā mazāk, jo balsot jau varēja kurā iecirknī. Es domāju, ka jā, balsot varēja, bet nu, tomēr cilvēki nebrauc 200 km, lai nobalsot citā iecirknī, kaut kur tu pie mājām to dara. Un es domāju, ka turpinot to, ko teica Kreitus kundze, mēs varam teikt, ka Nu, manuprāt, ir tas signāls, par ko nopietni jādomā, kāpēc Latgalē ir tik zemes procents, ja? Un tas ir lielā mērā arī Rīgā. Tas ir saistīts, nu, manuprāt, ar diviem faktoriem, ja mēs runājam par Rīgu un Latgali kopā, tas ir, protams, sekas arī lielā mērā tai. Nu, tai pašai radikālai dienas kārtībai, kas sāk aizvien vairāk izpausties mūsu arī, var teikt, informatīvā vide. Un otrkārt, es runāju par Latgali, protams, tas ir arī jautājums par sociāli-ekonomiskām problēmām, jo tie cilvēki, kuri nu, pie visa tā, ka Latgala atpaliek no citiem Latvijas reģioniem, tomēr kādu laiku, nu tā kā kompensē vismaz daļa ar tādiem braucieniem pār robežai, tur pēc benzīna, pēc lētākiem produktiem. Tagad tas ir pilnībā nogriezts, ja, un līdz ar to nu, šeit veidojās tā situācija, zināmā, vilšanās no viņu puses attiecībā arī uz Eiropas Savienību. Un otrkārt, es tomēr gribētu teikt, nu, kā arī, ja mēs runājam par šiem procentiem, tas jau tagad ir kļūst par tādu kā Latvijas tradīciju. Pirmajās vēlēšanās bija tā, nu, kaut kur ap 40, ja, pēc tam vienreiz nokrita līdz 30, un tad ir 38 komā, ja. Nu, tas acīm redzot, mēs neesam ne pirmajā vietā Eiropas Savienībā, ir valstis, kur ir pāri par 80, pie 90, ja, un mēs neesam pēdējā vietā šajā ziņā. Un reizē, ja mēs atgriežamies pie jautājuma par vienotības panākumiem, tad, manuprāt, šeit pavisam citi faktori manā izpratnē darbojās, ka par vienotību lielā mērā nobalsoja, manuprāt, tie vēlētāji, kuri varētu būt apmierināti ar to, nu, kā mums iet Eiropas Savienībā, kuri, kas saka, amati, kuri, un šajā ziņā tie ir cilvēki, kuri ir gatavi nobalsot par jauno vienotību. Jauna vienotība, jauna valdes priekšādātāja, Eviks Siliņa, tagad un Krišjāns Kariņš. Nu, es domāju, būtu mazliet nepieklājīgi pēc tās situācijas, nu, situācijas, kas tomēr noteikti ar Kariņku, kuram ir gan ļoti interesanti, par to jau daudz tiek runāts, to plusu tikpat daudz, apmēram, cik mīnus. Ja, bet nu, tomēr nu, kas saka, noslīdēt no otrās vietas uz sesto, ja, nu, nepieminēsim Reira kungu ar viņu pēdējo vietu, ja, nu, tas tomēr pa kaut kur liecinu, manuprāt, vienotība, jaunai vienotībai uz to bija jārēģē. Bet jūs saprāt, Karin kungam piemeklēt kādu citu amatu, kā jūs redzat šo? Kā jūs domājat, ko, piemēram, jaunā varētu? Vienotība, kā teica Evika Siliņa, mēs esam vienoti. Tas nozīmē, mēs savējos neatstājam, bet tad jautājums, cik tas ir pozitīvu priekš valsts, jo man, piemēram, šorīt no rīta klausoties, kāpēc Portugāles pārstāvis nevarētu ieņemt augstu amatu Eiropas Savienībā, norāde bija, ka viņam notiek izmeklēšana Portugāles iekšienē par kaut kādu koruptīvu darījumu. Nu, te es gribētu atgādināt, ka Kariņa kungam vēl prokuratūra nav devusi novērtējumu, nav devusi atbildi. Tā kā tas, ko kādreiz teica, kad ārpus Latvijas jau to iekšējo nevisai skatās, nu, man te bija tāds smalks mājiens, ka tomēr skatās un sekotam līdz. Nu, bet vai jaunai vienotībai jau ir prakse, ko iestaigāja Ābultiņas kundze, jā? Nu, tad jāprasa, vai Ārlietu ministrija ir gatava savu ministru, kā saka, bijušo, sūtīt par vēstnieku, lai gan, cik es zinu, tad vēstniekam ir vajadzīga arī zināms certifikāti un izglītība. Tur vienkārši tāpat, kā... Nu, dubula pilsonības jautājums. Tur viss kopā ir. Un jautājums arī, kad tā kā 90. Gadu sākumā bija
mūsējais un tāpēc brauc, ja mēs zinām, mākslinieka aizbrauc, rakstnieka aizbrauc pa vēstniekiem, cits veiksmīgāk, cik mazāk, tagad jau tas ir profesionāls darbs. Nu, un šeit tas atkal var pašai jaunai vienotībai izraisīt, zinām, šūpošanos, ir tīpaši šobrīd tādā nestabilā situācijā, jo man šķiet, ka varētu teikt tā, Eiropas Savienības parlamenta vēlēšanas ir pagājušas, lai dzīvo vēlēšanas, tojas pašvaldības vēlēšanas, un mēs dzirdam jau jaunas kandidatūras, jaunas spēkus, jaunas nosauktas uzvārdus, un ka Latvijā jau šīs Eiroparlamenta vēlēšanas jau aiziet kaut kur tā mazliet otrā plānā, jo mums pašlaik iekšēji, man šķiet ne tikai dabā, ko te Britiķis kungs mums sola lielus karstumus, man aizdoms arī, ka politikā šie karstumi pietuvosies dabas parādībā. Kā jums ar šiem karstumiem vietējā politikā? Man liekas, ka ja mēs turpinām šo sarunu par jauno vienotību, tad ne tikai tur viena vai otra vienotības politiķa, tāds starptautiskais renomē, šai gadījumā ir tas būtiskākais, bet kaut arī tas, protams, ir nozīmīgi. Es domāju, ka jaunai vienotībai būs gana daudz problēmu, ko mēs tagad redzam. Arī to pašu Rail Baltic nekur no tā viņa netiks, jā, un nodokļi, kur kas saka, no, ašrādami kungs, ik vēl spriedz ceļšās to lietu novilkt līdz vasaras beigām. Nu, dzīvosim, redzēsim. Bet katrā ziņā būs spriegums šajā jomā. Būs silti. Būs silti. Bet izskan arī dažādas versijas par to, ka varētu paplašināties koalīcija, kā jūs uz šīm runām raugāties. Klausoties apvienoto sarakstu, vispirms apvienotam sarakstam būs liela problēma ar savu Eiroparlamenta deputātu, jo viņš ir nomainījis savu politisko orientāciju, ja tā var teikt, ja, no Tautas partijas grupas tagad pie Zīles kunga. Man šķiet, ka viņš varētu būt pirmais, kas no, jo viņš ir bezparteiskais, ka viņš varētu kļūt drīzāk par Nacionālās apvienības biedru nekā par apvienoto sarakstu. Bet te jau apvienotais saraksts ir pateicis, jā, mēs esam gatavi, un Kučinska kungs izdarīja ļoti tādu interesantu, bet ļoti pozitīvu politisku soli, atzina kļūdu, ka viņi ir kļūdījušies, noliedzot Zemnieku savienību, jo redz Lembergs pie galda nesēž. Nu, it kā sēdēšana pie galda būtu noteicošais, ja? Līdz ar to, ja Lembergs pie galda nesēž, mēs esam gatavi pie galda sēsties. Nu, tagad, kā lai saka, bumba ir izspēlēta, vai viņa tiks iegremdēta progresīvo dārziņā, vai izspēlēta autā, jo pašlaik volejbols bija ļoti aktuāls, un tur tā līnija, kurā pusē nokritīs bumba, bija ļoti aktuāla arī Latvijas volejbolistiem, ja? To mēs skatīsimies, un man šķiet, ka šobrīd ir tas arī tāds zināms šūpoļu laiks pašā valdībā. Bet nu šobrīd Evika Siliņa gan saka, ka nē, no koalīcijas partijas strādā labi, un mēs esam kopā. Man jāsaka tā, ko jūs gaidījāt, lai premjeri teiktu, ka nē, mums ir slikti, tad tas būtu apmēram Kariņa kunga atkārtojums. Mēs jau gaidīt, draugi, jā, bet... nav labi, jā. Bet tiešām ir... pastāv tāda iespēja, ka progresīvie tiek, teiksim, nu, izraidīt no koalīcijas un viņu vietā apmēram sarakst. Es sakoju līdz masu informācijas līdzekļiem vai plašsaziņas līdzekļiem vakar tika viens ministrs smagi nošūpots televīzijā. Bet es domāju, atgriežoties pie tā, ko kas tika teikts par Pozņaka kungu un par apvienoto sarakstu, es domāju, ka savā ziņā Pozņaka kunga nokļūšana Zīles kunga kompānijā, kas starp citu, ja mēs runājam par šīm politiskām grupām, No, tad tur parasti pastāv kārtība, ka tie, kas jau ir tajā politiskajā grupā, tomēr tiem ir lielā mērā teikšana par to, vai tie jaunpienāci nāks vai nenāks. Ja? Un savā ziņā es gribētu teikt, ka Pozņaka kungu un apvienotā saraksta kopumā nokļūšana šajā Zīles kunga politiskajā grupā ir loģiski, jo arī iepriekšējā valdībā, Kariņu valdībā, nu, izveidojas tāds, ka Nacionālās apvienības un apvienotā saraksta bloks, vai viņi tālāk evolucionē uz to pusi. Nu, tas ir interesants jautājums, to mēs redzēsim, bet nu, katrā ziņā, ja jūs runājat par, jautājat man par to, ko saka premjera, a, ko tad jūs gribat, lai viņi teikt, lai viņi jums iepriekš izstāstītu, kā viņiem tur sarunas. No, protams, ka sarunas notiek, ja, un bija mēģinājums, cik var spriest tā kā nošķelt kādu daļu no apvienotā saraksta, nu, vai tas izdosies vai ne, bet es tomēr gribētu būt piesardzīgs
uzraudzīgs attiecībā uz tādām rokādēm, teiksim, nu, kā metīs laukā tulīt progresīvos. Ne. Es domāju, ka tas tik ātri nenotiks, jo šajā ziņā tomēr, manuprāt, arī jaunai vienotība jāņem vērā, ka šitā teik pa brīdim uzmetot partnerus. Ja? Nu, nu, var, tas var arī nelabi beigt. Vēl jau kopā jāstrādā saimā. Jā, bet tur ir viens šis lielais klupšanas akmens, tas ir Rail Baltic. Jā? Jo man šķiet, ka tas akmens ir tik liels, ka tur var tomēr gadīties, ka par valdību paklūp, ja? Un jo tās summas, tas, kas tagad izskan, viens neko nav zinājis, cits ir domājis to, un tas tilts uz nebūtību, kā es teicu, vienu tiltu mēs nojaucam Ulmeņa laika, ja? Un otrs tagad stāv Rīgas centrā, un cilvēkiem ir acu priekšā, un tās summas, kas tiek nosauktas, nu viņas jau pusi no Latvijas budžeta, pat vairāk, kas izskan, es domāju, ka tas akmens var būt, diezgan smags un nepārādās. Jā, bet tajā pārā laikā saistība ar Rail Baltic jāņem vērā. Summas ir grandiozas absolūti priekš mums, bet no otras puses, ja mēs iedomājamies situāciju, ka uzbūvē tā saucamo pamattrasi, un mēs uz Salaspili brauksim sēsties vilcienā, atvainot, tas ir jautājums par nacionālo pazemojumu, es tā uzskatu, ja? Un principu attiecībā uz tām partijām, kas to paziņos vēlētājiem, manuprāt, tas, nu, kas ir kapa zvani uzreiz atstāt. Nu jā, skatīsimies, jā, kā daudz var nekā atbilžu, pat labam, bet, nu, paldies, ka bijāt šorīt pie mums un devāto savu vērtējumu par aizdītajām vēlēšanām un, protams, arī par iekšpolitiskajiem aspektiem.